Gatavojoties 26. vispārējiem latviešu dziesmu svētkiem, Ogres novada kultūras centrā svētdien norisinājās Ogres apriņķu koru skate. Tā notika divās daļās. Otrajā savu sniegumu rādīja 13 jauktie kori. Ļoti interesants koncerts beigās izvērtās, jo šogad ir tā iespēja diriģentiem kā trešo skaņdarbu izvēlēties brīvu ārpus repertuāru. Un tas bija interesants piedzīvojums, ko nu kurš bija atradis savam korim par piemērotu un vēl piedāvā muzikāli interesantu un konkursa situāciju atbilstošu. Tā kā tas bija tiešām ļoti jauki un arī sākās viss ar kopkori, kurš pierādīja to, ka visu šo te labo koru kopums skan brīnišķīgi. Visi skatas dalībnieki bija padomājuši par skaistiem tērpiem, interesantu repertuāru, tomēr Ķeguma tautas nama jauktais koris Lins bija vienīgie, kuri priekšnesumā izmantoja arī horeogrāfiju, savu sniegumu padarot vēl baudāmāku. Man liekas, jau no ansambļu laikiem jau ir bijis tā, ka katra dziesma ir jāuztais tā interesanta horeogrāfiski, lai varētu skatītājiem vai žūrijai iznest to, ko mēs dziedam, pastāstīt to stāstu, kas tajā dziesmā. Un arī, es nezinu, kurš tieši izdomāja šo horeogrāfiju, bet manuprāt, ļoti labi meitenes pastrādāja par to visu izpildījumu, lai tiešām tas skatītājs un tā žūrija saprastu, ko mēs īsti vēlamies to dziesmu pateikt. 45,67 punktus no 50 jeb augstāko pakāpi jaukto koru konkurencē ieguva Ogres novada kultūras centra jauktais koris Ogre. Viena no kora dalībniecēm Kristīna atklāja, repertuārs šogad nav bijis viegls. Tā apgūšana prasīja rūpīgu darbu, tomēr vislabākais apbalvojums ik gadu ir nevis iegūtās pakāpes skatēs, bet gan kopā būšanas un sadziedāšanās prieks. Man laikam šī ir tāda arī tāda mīlestība pret savu zemi, mīlestība pret savu tautu, mīlestība pret dziesmu. Tā ir tāda forša un fantastiska sajūta kopā būt, un kad tu dziedi šīs te kora dziesmas, tā ir tādām neaprakstām sajūta, ko grūti ir izskaidot arī šodien stāvot uz podistiem. Tā ir tāda tirpiņa skriena, kad tu jūti jāskan labi, un tu, protams, pārdzīvo, ja kaut kur varbūt nav kaut kas tik labi izdevies, kā gribējies, bet man liekas, tā fantastiskā kopā būšana un tas vienotais mēģis, kas mūs visus vienotā, ir mīlestība pret dziesmu. Sižetu veidoja Kristi Dzidzeviča, Artis Supe, Ogres apriņķa ziņas.